Nu, jau vairākās Latvijas ūdens tilpēs ir novērojams zilaļģes, piemēram, Rīgas apkārtnē. Nav ieteicams peldēties Ķīšu ezerā, arī Juglas ezerā. Arī Ikšķilē, Daugavā šobrīd nevajadzētu doties ūdenī, bet zilaļģis gan nav nekas neparasts. Katru vasaru, kad ir siltāks, sausāks laiks, tās ūdens tilpēs parādās. Nu, šādā ūdenī arī noteikti nevisai gribas kāpt, to arī nevajadzētu darīt, jo pēc tam var dabūt kādu alerģisku reakciju un arī nelaižam savus mājdzīvniekus pie šādiem ūdeņiem, jo tas nekādā veidā nenāks par labu. Bet, ja atrodam kādu vietu veselības inspekcijas lapā, kur izpētam, ka šajā peldvietā drīkst peldēties, tad, jāsaka, ūdens ir ļoti, ļoti silts. Gan Baltijas jūras, gan arī Rīgas līča piekrastē tur ūdens temperatūra no 18 līdz plus 22 grādiem un arī upēs un ezeros plus 18 vietām pat plus 25 grādi. Bet, ja būs kāda ēnaināka vieta vai arī vieta, kur ieplūst kādi avotiņi, tad gan ūdens būs krietni spirdzinošāks. Bet šajā rītā gaiss gan nav spirdzinošs, jo gaisa temperatūra nu jau sasniegusi plus 16, plus 20 grādus. Diezgan daudz mākoņu šobrīd gan ir debesīs, bet starp tiem arī gan šobrīd, gan arī dienas laikā uzspīdēs saule. Daudz viet gan sagaidīsim arī nokrišņus valsts austrumos stipras lietusgāzes vietām. Lietuma pievienosies arī pārkona negaiss un šodien ikvienu aicināšu sekot līdz arī aktuāliem brīdinājumiem. Dienā gaiss iesils līdz plus 20, 26 grādiem, bet veicīgākais laiks gaidāms vietām Vidzemē un Latgalē. Tur gaiss sakarsīs līdz 20. 8 grādiem. Rīgā šodien gaisa temperatūra būs ap plus 24 grādiem, arī dienas gaitā kāds gubu mākonis lietu atnesīs, bet kopumā laiks būs mierīgs un patīkams. Dinamiski laikapstākļi turpināsies arī turpmākajās dienās. Sagaidīsim spēcīgas lietusgāzes, vietām arī pārkona negaisu, bet laiks vēl aizvien būs vasarīgi silts un brīžiem pat karsts. Un tad nu arī vēl īs par turpmākajām dienām. Kopumā vējš saglabāsies lēns, nakts stundās minimālā gaisa temperatūra būs plus 15, plus 19 grādi, bet diennakts gaišajās stundās gaisa daudz viet Latvijā iesils līdz plus 24, plus 29 grādiem. Vienīgi kā ierasts piekrastē gaisa temperatūra būs par kādu grādu zemāk. Un kā jau minēju, tad šodien un arī turpmākajās dienās aicināšu ikvienu sekot līdz aktuālajiem brīdinājumiem, jo sagaidīsim gan lietusgāzes, gan arī pērkona negaisu. Tāpat vairāk brīdinājumu šobrīd spēkā Eiropā. Eiropas dienvidos valda karsts laiks un gaisa temperatūra vietām pārsniedz pat plus 35, plus 40 grādus. Un arī plašāk par to, kas tad gaidāms Eiropas lielākajās pilsētās. Atēnās gaisa temperatūra šodien sasniegs 36 grādus, Romā gaisa sakarsīs līdz 37 grādiem, bet Madridē saulains un karsts laiks tur pat 41 grāds. Parīzē gaisa temperatūra šodien ap 25-26 grādiem, Londonā gaidāms lietus, tur gaisa iesils 1 līdz 23 grādiem. Arī Eiropas centrālajā daļā jārēķinās ar nokrišņiem gaisa temperatūra tur ap 26-27 grādiem, bet Eiropas ziemeļos 22-23 grādu un ciklona ietekmē arī tur ir gaidāmi nokrišņi.